Sveiks! Vai esi dzirdējis par tādu procesu kā sāļu hidrolīze? Noteikti esi dzirdējis par to, ka sāls var rasties no tā, ka bāze reaģē ar skābi, tad noteikti neutralizācija un sāls ir gatavs. Bet to, ka sāls vēl atkal reaģē ar ūdeni, tas gan ir interesanti. Un kā šis process notiek, tad to apskatīsim kādreiz šoreiz. Ja paskatīties, tad bāze reaģē ar skābi, mēs iegūstam sāli un ūdeni. Tad tas būtu neutralizācijas process kādreiz, bet šeit šī reakcija izrādās ir apgrieziniska. Viss, protams, ir atkarīgs no tā, kāds tad īsti ir sāls. Un tad šo procesu, kad sāls miedarbojas ar ūdeni, sauc par hidrolīzi. Ļoti interesanti, ka var novērot ar dažādu indikātoru palīdzību, ka tiešām krāsa mainās no neitrāls, kā ūdens gadījumā, vai no skābu vai bāzisku. Ja mēs paskatīsimies, tad pēc būtības visas bāzes un skābus mēs varam iedalīt stiprās un vājās. Tad man ir stipra bāze un stipra skābe, tie ir stipri elektrolīti, kuri šķīstot rada daudz jonus. Savukārt vājas bāzes un vājas skābes ir vāja elektrolīti, kuri šķīstot rada maz jonus, vai arī vispār var nešķīst. Un tad kā reiz savienojot dažādās kombinācijās šīs te skābes un bāzes, mēs varam iegūt dažādus sāļus. Lai paskatītos tuvāk, tad mēs varam pavērot, kad stipras bāzes katjoni, tad pēc būtības šis katjons un no H grupa, mums būs stipra bāze. Tad tas būtu nātrijs, kālijs, litijs, kalcijs, bārijs, stroncijs, tad šo elementu joni, kas pēc būtības ir pirmā sā un otrā sā grupas elementi, un tad to hidroksīdi ir šķīstoši vai mašķīstoši, un tad tie ir mums stipras bāzes katjoni. Ja mēs apstīsimies par vājajām bāzēm, tad tur mēs varam apskatīt, tie ir dažādi metāli, kuru hidroksīdi ir nešķīstoši, un amonija jons arī. Pie skābēm mēs varam apskatīties, tad stipras skābes, tās parasti būs tās vienvērtīgās, kas ir chlora, broma, joda, flora skābes. Ja, un attiecīgi vēl tas ir NO3 un SO4. Ja, tad pēc būtības šīs te ir stiprās skābes. Bet vājās skābes, tās attiecīgi vairāk, tieši kā reiz pastīsimies, tās ir divvērtīgās pārsvarā. Un attiecīgi karbonātjons, silikātjons, fosfātjons, sulfītjons, sulfīdjons un acetātjons. Ja tad etiķiskābes anjons. Un tad šie mums ir vājas skābes anjoni. Un tad saliekot kopā attiecīgi kombinācijā vai kaut ko no bāzes un kaut ko no skābes, mēs iegūstam tad dažādas sāļas, un kas attiecīgi mums dod dažādas hidrolīzes procesus. Ja mēs paņemam šķīdības tabulu, tad faktiski te ļoti viegli var atšķirt, tad stipras bāzes katjoni ir rekur šeit pašā sākumā, tie ir tie, kuriem ir šķīstoši vai mašķīstoši hidroksīdi. Nu, un pārējie sākāties te ar alumīniju, tad jau aiziet pēc būtības vājas bāzes katjoni. Savienojot stipru bāzi un stipru skābi iegūst sāli, kuram nenotiek hidrolīze. Piemērs mums ir nātrija hidroksīds un sālskābi, kas ir abi divi stipri elektrolīti, tad stipra bāze un stipra skābe. Un savienojot mums veidojas nātrija hlorīds, kuram nenotiek hidrolīze. Un šāda sāls vide, tad šķīduma vide ir neitrāla. Ja tad pH ir vienāds ar 7. Ja mēs paņemam tad kālija hidroksīdu un slāpekļa skābi, tad mēs varam iegūt kālija nitrātu kā sāli, un atkal tā šķīdums būs neitrāls. Ja mēs paskatīsimies, savienosim vāju bāzi un stipru skābi, tad mums sanāk tā, ka veidojas sāls, kuram notiek hidrolīze, un rezultātā mums veidojas
skāba vide, kas ir pH mazāks par 7. Ja piemērs būtu cinka hidroksīds, kas ir vāja bāze, sērskāba stipra bāze, un tad cinka sulfāts mums būtu attiecīgi sāls, kuram hidrolīzes rezultātā veidojas skāba vide. Tieši tāpat, ja mēs apskatāmies svina nitrāts, tad tieši tāpat būs skāba vide. Ja mēs paskatīsimies, kā tad īsti notiek tie hidrolīzes procesi, tad pēc būtības cinka sulfāts mums pats par sevi disociē jonos, bet cinka jons piesaista klāt ūdens molekulu un no ūdens molekulas sev pievieno klāt OH jonu un tādā veidā atbrīvojot ūdeņraža jonus šķīdumā. Un tie ūdeņraža joni kāreiz mums rada to skābo vidi. Un svina nitrāta gadījumā mums arī svina nitrāts disociē pār svina jonu un diviem nitrāta joniem. Un attiecīgi svina divvērtīgais jons piesaista sev ūdeni, no ūdens paņem OH jonu un tādā veidā atbrīvo ūdeņraža jonu šķīdumā. Paskatīsimies, kā tad tas īsti darbojas praktiski. Tad mums ir divi indikatori, kas ir metiloranči un fenolftalīns, ar kuriem mēs varam pārbaudīt, kāda vide tad mums ir šķīdumā. Paņemsim palīgā mēģenes. Un šeit man ir trīs glāzītes, kuras mēs tad arī varam ieliet secībā ūdens, tālāk mums skābe un hidroksīds, tad salskābe un nātrija hidroksīds, un pārbaudīsim ar indikatoriem, kas tad tur mums ir. Vai tiešām viss strādā, un tad varēsim pēc tam tālāk salīdzināt arī dažādas sāļus. Tad pirmā es ieliešu ūdeni, otrā mēģinē salskābi un trešā mēģinē nātrija hidroksīdu. Tagad ņemam palīgā indikators, sākumā sāksim ar fenolftalīnu. Tad fenolftalīns mums būs bezkrāsains. Ja tā ir neitrāla vide vai skāba, bāzikā vidē tas noteikti iekrāsosies kā raksturīgajā krāsā. Tad mēs redzam, ka fenolftalīns iekrāso labi sārmainas vielas, pārējos ne. Bet, iepilnot iekšā metiloranžu, mēs varam salīdināt skābi un ūdeni. Tad skābā vidē metiloranžu iekrāsojas raksturīgi sārtā tādā krāsā, bet neitrālā vidē mums savukārt tas ir, kā jau, tad oranžu deltonīgs. Tagad paņemsim nātrija hlorīdu. Tad mums ir šeit nātrija hlorīda šķīdums, ko ieliesim ceturtā mēģinē un salīdzināsim ar iepriekšējām mēģinēm pēc krāsas. Tad arī ieliešu divas pipetes. Tagad piepilnāsim fenolftalīnu sākumā. Tā. Man sanāk, neiekrāsojās. Un pieliksim klāt metiloranču. Un pastīsimies, būs sārts vai būs oranči. Un pēc krāsas mēs pēc būtības varam redzēt, ka tas ir līdzīgs kā ūdens. Ja, noliekam malā un pamēģinam svina nitrātu. Tātad piektā mēģinē svina nitrāts. Ņemam to, liekam iekšā, un tad svina nitrāts mums ir vājas bāzes katjons un stipras skābes anjons. Tad pēc būtības vajadzētu radīt skābu vidi. Liekam klāt fenolftalīnu vienu pilienu, pastīsimies, kas mums tur notiek. Nu, mēs ar fenolftalīnu nevaram novērot nekādu krāsu maiņu, bet ar metiloranžu pilnam un skatāmies. Un, ja mēs paskatāmies, salīdzinoši nedaudz tā krāsas atšķirība
tad toņa atšķirība, ka tons ir nedaudz tumšāks, bet, ja mēs salīdzinām arī ar pašu skābi, protams, kad mēs nevaram pateikt, nu, nav tik skāps kā pašai skābei. To atšķirību šobrīd 0,1 molāram šķīdumam šādā veidā nu, salīdzinās grūti pamanīt. Bet nekas vēl ir citi veidi, kā mēs to varam pārbaudīt. Ja sāli veido stipra bāze un vāja skābe, kā piemēram tas ir nātrija karbonāta gadījumā vai kālija fosfāta gadījumā, tad mums veidojas bāziska vide. Un tāds sals tad hidrolizē un veido attiecīgi hidroksīdu jonus. Ja paskatīties, kā tā hidrolīze īsti notiek, tad mēs varam redzēt. Tad nātrija karbonāts mums disocē jonos, ka veido nātrija jonu un karbonāta jonu. Un tālāk mēs varam redzēt, ka karbonāta jons savukārt reaģē ar ūdens molekulu, piesaistot sev ūdeņraža jonu un atstājot brīvu hidroksīdu jonu. Un tādā veidā šie te brīvie hidroksīdu joni mums arī veido bāzisku vidi. Kālija fosfāta gadījumā notiek līdzīgs process. Tad kālija fosfāts disocē par kālija un fosfāta joniem, savukārt fosfāta jons sev piesaist ūdens molekulu un veido jau hidrogēna fosfāta jonu un hidroksīdu jonu. Un atkal brīvais hidroksīdu jons mums rada bāzisku vidi. Tūlīt pat arī pārbaudīsim. Paņemsim kāliju fosfātu un ieliesim nākamā mēģinē. Tad arī divas pipetītes. Un pieliesim klāt nedaudz fenolftalīnu. Tad vienu pilienu klāt. Iepilinām iekšā. Un tas, ko mēs varam redzēt, es paņemu kāliju fosfātu un nātriju hidroksīdu šķīdumu, es varu redzēt, ka pēc būtības abi divi ir rozā, un tas nozīmē to, ka kālija fosfāta šķīdums tiešām ir sārmaiņas. Tā kā hidrolīze reāli notiek. Paņemam paskatāmies, kas īsti notiek, ja mēs saliekam vājas bāzes katjonu un vājas skābes anjonu. Ja sāli veido vāju bāzi un vāju skābe, tad sāls hidrolizējas pilnībā. Tas nozīmē to, ka sāls reaģējot ar ūdeni pilnībā sadalās un veido jaunus savienojumus. Piemēram, ja mēs savienojam dzelzs 3 hlorīdu ar nātriju karbonātu un, protams, ūdens klātbūtnē, mums veidojas dzelzs hidroksīds, ogliskābā gāze un nātriju hlorīds. Pēc būtības, ja apskatāmies tieši jonu vienādojumu, tad trīsvērtīgais dzelzs karbonāta jona klātbūtnē mums veidos dzelzs hidroksīdu un izdalīsies ogliskābā gāze. Šeit ir dzelzs 3 hlorīds. To mēs ieliesim mēģinē. Un pieliesim klāt nātriju karbonātu. Tad man šeit ir nātriju karbonāts. Un tad mums vajadzētu notikt reakcijai, kādai, tūlīt arī redzēsim. Pieliešu vēl nedaudz. Tas, ko mēs skaidri varam redzēt, ka mums izdalās gāze, tā ir ogļiskābā gāze, kuru mēs uzrakstījām reakcijas vienādojumā. Un paskatoties vērīgāk, mēs varam redzēt, ka tas šķīdums kļūst nedaudz duļķains. Pieliesim vēl nātriju karbonātu, pastīsimies, kas mums tur notiek. Tad mēs varam redzēt, ka mums veidojas reāli nogulsnes, ja kaut kādas tās duļķis, kas ir dzelzs 3 hidroksīds. Vājas skābes un vājas bāzes veidoties sāļi ir tādi, kas sausā veidā var būt, bet tikko tie nonāk ūdens klātbūtnē, tā notiek reakcija ar ūdeni un notiek pilnīgi hidrolīze. Fenolftalīns un metiloranč ir pierastākie indikātori skolā. Vēl izmanto arī universālu indikātoru papīriņus, bet šoreiz gribētu izmantot paši taisīts bromkrazola zaļā indikātoru papīriņus, ar kuriem arī kāreiz labāk varēsim pārbaudīt dažādus sāļus, kā tad tie hidrolizējas.
Un kādu vidi tie veido, jo piemēram, tas, ko mēs šeit varējām redzēt, ka mums tur, kur vajadzētu būt skābai videi, nu īsti to skābo vidi netik labi var redzēt. Bet ar citiem indikātoru papīriem to var jau redzēt daudz labāk. Lai pārbaudītu sāļu šķīdumu radīto vidas pH, šoreiz es izmantošu bronkrezola zaļā šķīdumu. Šis konkrēti ir pusprocentīgs šķīdums spirtā, un ja uzlai virsū filpapīram izžāvē, tad pēc būtības iegūst pats savu indikātoru papīru. Šis ļoti uzskatāmi parāda sārmainu, skābu un arī neitrālu vidi. Tā, te man ir salikti papīriņi, man ir sarakstīts arī ķīmiskās formulas, un tad tūlīt pat varēsim skatīties, kas kā iekrāso to vidi. Sākumā indikātoru papīriņiem es uzliešu ūdeni, salskābi un nātriju hidroksīdu. Pastīsimies, kā tad īsti iekrāsojas indikātoru papīrs. Tad vienu pilienu ūdens, skābes un sārma. Tad skaidri var redzēt to, kad neitrālā vidē tad ūdens man iekrāso zaļā krāsā, tad skābe man pēc būtības dzeltenā, ja tad krāsa tad man nemainās, un nātrija hidroksīds tad bāzes kvid man ir zilā krāsā. Tagad pārbaudīsim sāļus, kurus veido stipras bāzes katjons un stipras skābes anjons. Tad pēc būtības vidē vajadzētu būt neitrālai. Liekam virsū tad nātrija hlorīds, kālija nitrāts un kālija jodīts. Tad indikātoru papīri mums iekrāsojas zaļā krāsā, kas pēc būtības mums uzrāda neitrālu vidi, tāpat kā ūdenim. Tagad šeit ir seši šķīdumi, kur ir vājas bāzes katjons un stipras skābes anjons. Pēc būtības vajadzētu rasties skābai videi. Un to tūlīt pat tad arī uzliesim un pārbaudīsim. Sāksim ar vara sulfāta šķīdumu, tad vara divi sulfāts, uzliekam vienu pilienu un skatāmies. Vara hlorīdu. Vienu pilienu un kobalts sulfātu vienu pilienu. Tagad, lai paliek, lai iesūcās, izraģē tad svina nitrāts, svina divi nitrāts, pilieniņš, cinka sulfāts un alumīnija hlorīds. Tad, ja mēs paskatāmies uz šiem šķīdumiem, tad kā tie ir iekrāsojuši mums indikātoru papīriņus, tad var ļoti labi redzēt, ka krāsa ir vai nu dzeltena, tad tiešām jau gandrīz dzeltena, ja tur vai zaļa, kas nozīmē to, ka kaut kur starp ūdeni un salskābi, tas tā krāsa mums ir. Ir tīpaši, ja es skatos alumīniju 3 hlorīdu, svina 2 nitrātu un attiecīgi, šeit arī vara sāļiem, tad vara divi sulfāts, vara divi hlorīds, arī mums tāds kobalta divi sulfāts, cinka sulfāts, tie ir tuvāk neitrālajam, bet vienalga tā krāsa ir gaišāka nekā ūdens veidotā krāsa. Šeit mums ir četri sāļi, kur ir stipras bāzes katjons un vājas skābes anjons. Tad tiem vajadzētu radīt bāzisku vidi. Un paņemsim pa pilienam un uzpilnāsim uz indikātoru papīriem. Nātrija karbonāts, kālija fosfāts, nātrija fosfāts un nātrija sulfīts. Visos četros gadījumos mēs skaidri varam redzēt, ka mums ir koši zila krāsa. Tas nozīmē to, ka visos četros sāls šķīdumos mums ir bāziska vide. Interesanti, ka mēģinot reakcijas ar indikātoru papīriņiem uz papīra vieļa,
krāsas ir vienas, savukārt mēģināt uz A4 lapas, nedaudz dažās vietās krāsa ir pamainījusies, kas mani vedina domāt, kad pat papīrā pievienotās piedevas ietekmē indikātoru papīra krāsu. Saliekot visu kopā, mēs varam izveidot šādu tabulu. Ja mums sāli veido stipras bāzes katjons un stipras skābes anjons, tad mums sāls hidrolīze nenotiek. Ja mums ir stipras bāzes katjons un vājas skābes anjons, tad hidrolīze notiek un vide mums ir sārmaina. Ja mums ir vājas bāzes katjons un stipras skābes anjons, tad mums arī hidrolīze notiek un sāls šķīdums ir skābs. Ja mums ir kopā vājas bāzes katjons un vājas skābes anjons, tad tāda sāls hidrolīze notiek pilnībā un veidojas jauni savienojumi. Sāļu hidrolīze pats par sevi ir ļoti interesants process, jo sāļi mums ir visur apkārt dažādi minerāli, un tie sanāk reaģē ar ūdeni, veidojot kaut kur bāzisku, kaut kur skābu vidi, un tad tā vide var ietekmēt teiksim, metāla konstrukcijas vai kādas citas materiālas, kas ir saskarē ar tiem. Un, protams, ja vērīgi paskatīties, tad tieši sāļu hidrolīzē ir iesaistīti vai nu vājas bāzes katjoni, vai nu vājas skābes anjoni. Un tad tās miedarbības, kas tur veidojas. Un varu skaties, un, protams, lai izdodas uzrakstīt ķimiskās reakcijas vienādojumus.